esmu Elēna. Čau, te Jolāna. Mēs stāstīsim par daudz ko. Tātad esmu pastāstīšu par zirgu stāviem. Te ir, veca māja. Tā vieta pateikt. Te ir zirgi, protams, te dzīvoja droši kāds. Es nezinu. Jauka vieta. Labi, ejam tālāk. Nav par ko tādu. Mēs parādīsim nelielu daļu no dabas takā. Ejam. Viens. Te ir dabas takas sākums. Pirmā Nav zīme. gan dabas sākums. Tur ir dabas, bet tas nav dabas takas sākums. Tas vienkārši parasta vieta. Tagad sargies dabas takas. Te ir rakstīts par kā tas notiek, kā pareizi ģērbties, kā noņemt ērci. Tā, ja kas tā kā pareizi ģērbties nav, par to kāds ir dizains. Vienkārši, lai būtu aizsargās pret Pandrīz kā es tikai vēl kurska vērstu. Labi, nākas tālāk. Būtībā stāstīt par dabas kādiem gariem. Es tieši nezinu to stāstu, bet mums vajadzētu. Es zinu. Šeit kādreiz ir bijusi Muiža. Jā, muiža. Kad ieradās vācieši, viņi nofočējās un nodedzināja to. Nofočēja? Jā, nofotografējās. Un to bildi var redzēt kaut kur Vācijā, kaut kādā muzejā, bet es tiemžēl nevaru pateikt kādā, jo es tur biju ļoti sen. Reku, jūs redzat, tur ir kaut kāda māja zem pazemē. Es gribētu tur iet, ja tur būtu skurstenis, būtu iegājusi. Tas gan jau ir viens no muižas sākuma. Labi, tiksimies nākamajā reizē. Mēs tiksimies nākamajā reizē, bet tiksimies pie tiltiņa. Nākamajā pauzes beigās. Labi, ejiet! Viens. Čau, te atkal mēs jums ar Jolānu parādīsim, kā ir droši iet pa šito tiltu. Te ir divi veidi. Es jums parādīšu nedroša, viņi parādīs droši. Čau! Ok, es sākšu pirmā. Šis ir dambis. Kā redzat, šeit ir tāds mazs ezeriņš. Tieši pa šo dambi daži bērni staigā. Reka, jūs varat redzēt ūdeni, kas tek. Elēna tagad staigā par nedrošo. Tas piemēr. Es eju. Ja tad es paskatās, un atpildēt, un atpildīt. Čau, te atkal es. Es izvēlēšos drošo ceļu, jo man tiešām rūp savu dzīvi. Šeit neko daudz nevar pastāstīt. Tas ir speciāli radīts, lai varētu iet pa dabas taku. Tas ir diezgan vecs, taču... Īstenībā tas jau nav pārāk vecs. Tas ir tikai 2, varbūt gadus vecs. Krustceļš. Šis ir ceļš, kur mēs rādīsim jums vēlāk kartē. Es nesaprotu, kāpēc šita rādīja, ja šita saprot, tad iet šurien tālāk. Bet kāpēc te? Tas tā kā saīsināja, tur tak nav nekā. Jā, tur tak tālāk arī ir vēl. Mēs to parādīsim kartē šo vietu, tad jūs redzēsiet. Turpinam ceļu. Sveiki, šeit atkal te ir zaļā varde. Tā, vide, barības un medības, vairāšanās un vai tu zini kā? Tie ir fakti. Jā, fakti. Tieši pavasarim piemēroti pīlītes. Un mūsu nākamais tilts. Tas ir tikpat vecs, cik tās otrs. Taču... Īstenībā šeit ir bišķi jauna. Tāpēc mana klase tie urbināja koti. Taču tagad esat ļoti uzmanīgi. Te ir tagad pavasars un ir sākušies plūdi. Jau varat redzēt. Ūdens ir ļoti tuvu. Kā tu iekšā? Ja tu gribi mirt, uz priekšu. Ok, ejam tālāk. Mēs esam pa īsāko ceļu. Jā, mēs jums vēlāko Kas tu tas? Filmēsim. Kā? Ak, Dievs! Dabas takā ir dzīva cūkas. Paņemsim un izmetīsim. Neieredzu ālu. Un reku, tur vēl ir maisiņš. Ja jūs gribat aizsargāt dabu, labāk to savākt un vēlāk izmest. Lai Latvija būtu skaistāk. Mēs to
Nu labi, mēs uzliksim pišķi pauzi līdz nākamajai vietai. Šeit ir vēl viens krustceļš. Mēs tagad esam ļoti tuvu. Vai te nevajadzēja Pudzī? Mēs nedaudz izgriezīsim dažus gabalus. Mēs nevien... Te bija kaut kas domāts, bet mēs neatceramies, kas pieredzēs. Mēs tikko pasteigsimies, jo... Jā, es teiktu, tas autobus. Mēs jāpaspēj. Atkal. Te ir skurpūs. Atvainojiet, te nav nekas ar... Te tur bija. Tur bija, bet... Noņēma. Kā Tur redziet? Izskatās no tālumā. Nekā daudz. 3-1. Šīs mazās mīļās skudriņas. Ak, nē, viņas jau ir pamodušās. Sākušas darbu. Ejam! Kādas skudriņas? Pēc pauzi. Viņi var iekost. Ejam. Tās bija ļoti sen, ka mēs bijām. Viens. Mazākais pusnišautajā, zebiekste, dabiskākais dzīvnieks pie lielās jūglas, Eirāzijas, ja parastā vāvera meža skaistuva. Mazākais zaķis un almas lielākais dzīvnieks Latvijā. Turpinām. Ok, to. Sveiki, neatkavēs. Mēs beigsim, ja mums kaut kas jādara, bet es mierīgi varu darīt no zaļumoža un atskatīties tevis. Mums te ir ļoti vēl daudz, ko jums varētu nodarīt. Mēs ejam bērni vēl līdzi. Vajag būs pasakot bērni. Kopā jāsāk. To, jā. Nepasaki uz... Tā, ka mēs nesam parādāt. Ak, Dievs, teica, mēs atradam tos sūdus, kurus tas sūks izmeta. Tagad mēs darīsim šādi. Par dabu! Par nepiesārņotu dabu! Jē! 3-2-1. Tas ir viss! Sekojiet mums!